Jebkuru vēlēšanu tuvums ir laiks, kad politiskajām partijām īpaši rūp to popularitāte sabiedrībā. Par varas un atbildības smago nastu tagad pārliecinās valdības koalīcijas vadošā partija Zaļo un Zemnieku savienība. Tās popularitāte, kas ievērojami cieta budžeta pieņemšanas gaitā, kritusies arī pagājušajā mēnesī, kad partijas reitings sasniedzis jaunu antirekordu. Kā liecina pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veiktā SKDS aptauja, neliels popularitātes kritums ir arī citām koalīcijas partijām, bet augstāko pozīciju pēdējā gada laikā sasniedzis partijas Saskaņa reitings. Sīkāk ar jaunākiem datiem un ekspertu vērtēm jūs iepazīstinās Anete Bērtule. Paldies, Laura, labvakar, skatītāji! Lūk, pētījuma centra SKDS iegūtie dati janvāra otrajā pusē aptaujājot iedzīvotājus par viņu izvēli Saeimas vēlēšanās, ja tādas notiktu jau rīt. Redzam, ar 21% balsstiesīgo atbalstu līderos ir partija Saskaņa, divkārt apsteidzot tuvāko sekotāju Zaļo un Zemnieku savienību. Tālāk no 6 līdz 7% Nacionālajai apvienībai un partijai KPVLV, nedaudz virs 4% partijai Vienotība nedaudz zem 4 Latvijas reģiona apvienībai un nepilni 2% partijai no sirds Latvijai. Bet nemainīgi ap 15% svārstās to vēlētāju skaits, kur vēlēšanās nemaz negrasās piedalīties, un 27% aptaujāto izvēli vēl nav izdarījuši. Attiecīgi sadalot neizlēmušo balsis proporcionāli iegūstam šādu ainu. Ja vēlēšanas būtu jau rīt, Saeimā iekļūtu 6 partijas, bet partija no sirds Latvijai paliktu zem 5% barjeras. Kopumā aizvadītā mēneša laikā, tāpat kā vēl mēnesi iepriekš, reitingu kritumu ir piedzīvojušas visas koalīcijas partijas, bet jo īpaši Zaļo un Zemnieku savienību. Šeit redzam, partijas reitings pēdējā gada laikā ir bijuši kāpumi, ir bijuši kritumi, bet jau vairākus mēnešus pēc kārtas pārliecinoši lejupslīd un šobrīd zemākā pozīcija tiešām ilgā laika posmā. Tas nepārsteidz, tā saka eksperti, norādot, ka politikā līdz ar atbildību vienmēr nāk arī reitingu kritums, bet, kā uzsver politologs Ivars Ieps, jautājums, cik zemu vadošā koalīcijas partija ļaus saviem reitingiem nokristies, un lūk video ar viņu teikto. Kā jau tas arī gadās šādām partijām, kas nonāk pēc ilgas būšanas no tādā iekšējā opozīcijā, nonāk valdības vadīšanas pozīcijā, viņām arī parādās dažādi veidi iekšējie konflikti. Un tie iekšējie konflikti, kā mēs to tā dzirdam, īstenībā Zaļos Zemniekos attīstās diezgan strauji. Un tā iemesla dēļ, piemēram, ja jau viņi gribētu glābt tos reitingus, un tā nepieciešamība ir diezgan redzama, viņiem noteikti vajadzētu kaut ko darīt ar to Griguli, kas, kā redzams, nav iespējams. Šobrīd, vai ne? Bet, ja kaut kāda tāda kāzusi, kā ar to mikro uzņēmumu nodokli turpināsies, tad viņi diezgan strauji var pietuvoties vienotības reitingiem, kas, kā mēs redzam, šobrīd ir jau zem 5%. Apmēram gadu Zaļajiem Zemniekiem ir izdevies tā diezgan veiksmīgi noturēties pie varas un pildīt šo valdošās partijas lomu, vienlaicīgi nezaudējot popularitāti. Ja atmiņa neviļ, tad pirms tam Vienotībai tas izdevās mazlietiņi ilgāk nekā šobrīd Zaļajiem Zemniekiem. Tikmēr augstāko pozīciju pēdējā gada laikā sasniedzis lielākās opozīcijas partijas Saskaņa reitings, kas pamatīgu kāpumu piedzīvojis tieši pēdējā mēneša laikā, tad, kad partija jau uzsākusi īpaši masīvu kampaņu gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām. Par to lūk sociologa Arņa Kaktiņa komentārs. Pieredze liecina, ka kopumā pašvaldību vēlēšanām un tām kampaņām, kas saistīts ar pašvaldību vēlēšanām, ir diezgan mazs iespaids uz šiem te Saeimas vēlēšanu partiju popularitātes reitingiem. Jo iemesls ir tāds, ka pašvaldības mums ir daudz, viņas ir salīdzinoši mazas, šīs kampaņas ir ļoti, ļoti lokālas, turklāt pašvaldību vēlēšanu gadījumā šom kandidātu partijskajām identifikācijām nav vēlētāju skatījumā pārāk liela nozīme. Bet, protams, šeit ir daži izņēmumi, un tā ir Rīga, jo mēs zinām, ka Rīga tā ir trešā daļa no Latvijas. Jāatzīmē, ka jau vairākus mēnešus iezīmējas kāds jautājums, kuru pirmkārt sev jāuzdod valdošās koalīcijas partijām. Vai, ja vēlēšanas notiktu rīt, koalīciju šādā sastāvā vispār varētu izveidot? Jo vēlētāju aptaujas liecina, ka ļoti iespējams, lai savāktu balsu vairākumu, būtu jāņem palīgā vēl kāda partija. Laura,